Labdien! Pavisam drīz pēc aptuveni 3-4 stundām šī burvīgā konference būs noslēgusies, un jūs visi dosties lejā uz pirmo stāvu, lai paņemtu tur savus mēteļus, jakas un dotos mājās. Varbūt. Dāmas, aptuveni 80% no jums kā pirmo savā mēteli ieliks kreiso roku. Otra 20% dāmas jums būs labā. Kungi, jūs darat visu pilnīgi otrādāk. Kam es gribu pievērst uzmanību? Es uzmanību gribu pievērst tieši šiem diviem cipariem. 80-20. Jo tieši tādā aptuveni proporcijā ir izmainījusies situācija komandas saliedēšanas programmu jomā pēdējo 10 gadu laikā. Ja pirms 10 gadiem galvenās aptuveni 80% bija tās spēcīgās, stingrās programmas, ko var pielīdzināt labai grāmatai, tad uz šodienu viss samainies otrādāk. To spēcīgo programmu apjoms ir aptuveni 20%. Laiki mainās, komandas mainās, bet viņas nepaliek sliktākas. Un ko es gribētu pateikt? Otra svarīgākā atšķirība, kas šīs izmaiņas tieši ievieš, ir šodien jau pieminētā jaunā paaudze. Visi X, Y, Z, visi, kas tur sanāk kopā, tas sanāk liels tāds bardaks. Un viens no piemēriem, kā mums ir jāpielāgojas tam, jums visi labi zinat, ka cilvēka attīstība sāks tur, kur viņš iziet ārpus no savas komforta zonas, vai ne? Un nekad man savā dzīvē nav bijis vieglāk izvest cilvēku ārpus komforta zonas, kā tas ir šogad. Jau 2018. Gadā paņem grupu izved mežā, kur nav Wi-Fi. Un nedod Dievs tur pazūd telefonam zona. Tas ir viss diskomforts garantēts, varam sākt attīstību. Ja? Tā mums kaut kas nokrita. Tātad, jā, laika mainās, komandas mainās, bet viņas nepaliek sliktāks. Un šeit ir daži piemēri. Jūs redzat komandu Color Expert. Aptuveni pirms 14 mēnešiem viņi saņēma uzdevumu šeit pat pie Cēsīm uzbūvēt tiltu pāri Gaujai. Šim nolūkam izmantojot tikai 200 celtniecības līmlentas ruļus. Nekā citi. Vai viņam tas izdevās? Gandrīz vai. Tilti viņu krastā uzbūvēja, bet nevarēja to pārvilkt pāri, jo bija rudens un viss process bija ievilcies jau līdz diviem naktī. Un strauma bija pārāk liela, viņi nevarēja tiltu pārvilkt pāri. Bet viņi pavisam drīz atgriezīsies apakaļ. Un šogad viņi savai komandai pieaicināja šo palīgā arhitektu no cita uzņēmuma. Vai! Pagājušais gads – Vorwag Farma uzņēmums. Militārās tematikas programma Latgalē. Braucam gāž kā no spaiņiem. Tā ir tā diena, kad Latgalē sākās reģionālie plūdi. Mēs braucām uz programmu un ar otru treneri slēdzām derības. Cik cilvēku iznāks uz programmu un cik ilgi viņi izturēs? Iznāca visi, izturēja visi. Kā tad atšķiras? Kādas ir šīs atšķirības? Ko domā vadītāji un ko vēlās darbinieki? Reāls stāsts. Piebrauc autobus. No autobusu izkāp cilvēki, dāmas, augstpapēži, kurpēs, vīri, kreklos, tikko kā no darba. Un tad pēkšņi pie autobusa pienesās klāt vēl viena mašīna, no kuras izlec vīrs medību kombinzonā, kurš ir šefs. Un saka, izsaudīsimies! Un tur bija tā bišķiņa atšķirība tajā ekspektācijā. Darbinieki nebija to gaidījuši. Tas nav labs piemērs. Es nesaku, kas tā pa kompānija bija. Bet, lai no tā izvairītos, pirmais darbs, ko jums vajadzētu darīt, komandas iekšēnē pārunāt, ko jūs īsti darīsit, ko jūs gribat. Protams, būtisks faktors spēlē šis balans starp to, kas nepieciešams ir uzņēmumam un ko patiesībā vēlas darbinieki. Un ir jābūt tam balansam starp to pazīstamo trīstūri – mērķis, komanda un indivīds. Vēl viens ļoti būtisks faktors, es pat teiktu pats būtiskākais, ir komandas iekšējā kultūra. To, kādu ir komandu, var redzēt no pirmajām minūtēm pašā programmā.
Iespējams, esat dzirdējuši par tādu sasisto logu teoriju. Ja ir pamesta māja un viņai ir izcisti daži logi, tuvāko mēnešu laikā tiks izdauzīti arī visi pārējie. Bet, ja šos divus logus salabo un vēl uzlabo mājas fasādi, tie pārējie logi netiks skarti. Tas ir jūsu vadītāju uzņēmums atrast savā komandā ieplīsušus, saplaisājušus izcistus logus, viņus salabot, ja nepieciešams nomainīt. To, cik labi tas jums veiksies, to var ļoti labi redzēt pilnas vai pusotras dienas programmās. Aptuveni pēc 6. stundas, es tā esmu konstatējis, pēc 6. stundas sāk parādīties komandas īstā seja. Tiek nomestas visas maskas, no kādam tas viss jau piegriezies. Kāds ir apvainojies vai kāds kaut ko ir ne tā pateicis viņam vai viņai. Un tagad uzmanība. Gandrīz vai katrā trešajā uzņēmumā ir viens varonis, kurš nevar vairs sagaidīt, ka tā programma beigsies, jo viņš zina, ka viesunamā leduskapī stāv alus. Pazīstam, ja? Ir zinām situācija. 2004. Gads. Es ar savu komandu biju mieru uzturēšanas misijā Kosovā, tā ir Mitrovicas pilsēta. Un tur bija viens šāds rajons, kas tika pilnībā izlīdzinās no zemes virsas, nevis ar ieročiem, bet cilvēku rokām ar āmuriem. Pati pilsēta arī bija diezgan nolaista netīra, kā jau pēc konflikta, bet bija viens mazs kvartāliņš. Bija viens rajons, kur bija smuki, baltas, nokrāsotas mājas, uzkoptas ielas, sakārtoti pagalmi. Un tas, draugi mīļie, nebija nekāds elitārais rajons. Tas bija parastu cilvēku rajons, kur dzīvoja parasti cilvēki, bet ar savādāku un savu individuālo iekšējo kultūru. Inga Zemtega Grāpe ir izveidojusi šūšanas uzņēmumu Nemo. Un tur viņa jau lieliski strādā pie savu balto rajonu izveidošanas, pie savas iekšējās komandas kultūras. Pirms es ierados ar vairāk dienu programmu Krāslavā, Inga jau bija izdarījusi milzīgu darbu. Viņa bija parādījusi savām šuvējām, savām mājiņu vadītājām, ka komandas pasākumiem nevienmēr obligāti ir jānotiek pie galda. Protams, pirmās dienas bija sākums, mēs dabjām diezgan lielu pretestību no cilvēkiem, bet ar katru nākošo dienu palika arvien vieglāk un vieglāk. Cilvēki sāka sarunāties savā starpā, runāt, kas kā un noticies. Un sasisto loga efekts nostrādāja uz visiem 100. Mēs salabojam vienu stiklu pēc otru, protams, ne visus uzreiz, bet programmas noslēgumā varēja skaidri redzēt, ka šī izpratne saize starp vadību un starp darbiniekiem krietni bija samainījusies un samazinājusies. Tātad, kas tam mums jādara, lai komandas saliedēšanas pasākums būtu labs? Vajag lietu. Dažiem tas tiešām palīdz. Bet, ja nopietni, es visas komandas programmas dalu tādās kā trīs grupās. Nav svarīgi, vai tur iekļauts coachings, mentorings vai kaut kas tamlīdzīgs. Ir trīs grupas saliedēšanas programmas, tās motivējošās. Komandas veidošanas programmas, tās, kur mēs uzlabojam kaut ko, kas mums jau ir. Savukārt, augstākā pilotāža ir komandas attīstības programmas, kur mēs mācamies apgūstam kaut ko jaunu, kas komandai ir palicis nepieciešams. Protams, kaut kādā veidā tas viss ir jāmēra. Ir nepieciešama kaut kāda indikatori. Un, draugi mīļie, lūdzu, neapvainojieties uz mani, bet es esmu saticis ļoti daudzos uzņēmumos cilvēki, kuri visu rezultātu grib izmērīt ciparos, skaitļos, visu. Un man tas nedaudz atgādina lielo dzīvesvaru pieaugumu mērīšanu lopkopībā. Mēs esam cilvēki. Un, ja mēs visu gribam mērīt skaitļos, tad varbūt mums tomēr vajag labāk palīgā ņemt robotus, par ko mēs šodien tik daudz runājam. Protams, ir dzirdēts tas teiciens, ka biznesā, ja nevar izmērīt, tad tam nav jēgas. Tādā gadījumā nav jēgas ne pozitīvam mikroklimatam, ne uzvaras priekam par veiksmīgu projektu, ne savstarpējai cieņai. To viss nevar izmērīt. Un, ja tā padomā, dzīvē viss, kas mums ir svarīgākais, nekas nav izmērāms. Viens no svarīgākiem faktoriem, lai viss sanāktu, ir jābūt mērķim. Ir jābūt skaidram mērķim, uz kuriem doties. Otrā pasaules kara laikā kāds amerikāņu matemātiķis,
Volts, ja es nekļūdos. Viņš lidlaukos sāka pētīt lidmašīnas, kas atgriežās tikko kā no gaisa kaujām. Viņš matemātiski precizitāti aprēķināja katru trāpījumu katrai lidmašīnai un konstatēja to, ka lidmašīnu vājākās vietas ir spārni un aizmugures stabilizatori. Tātad tās lietas vajadzēja uzlabot. Bet! Tad, kad viņi nonāca pie tām lidmašīnām, kas bija nokritušas, kas tika notriektas, viņi konstatēja, ka bildi izstās pavisam savādāk. Tur galvenie trāpījumi bija pilota kabīne, dzinējs un degvielas tvertnes. Draugi mīļie, ja jūs tagad šodien uzstādat mērķi, ka jūs gribat izveidot A klases komandu, tad pirms ķeramies pie pasaulē veiksmīgākajām komandām to veiksmes stāstiem, es iesaku dziļi izpētīt to komandu pieredzi, kas jau ir notriektas no biznesa debesīm. Otrs būtiskais faktors, lai viss sanāktu, ir vadītājs. Un ja nav vadītāja, Dieva dēļ netērēt naudu, laiku, resursus priekš komandas pasākumiem. Tieciet galā ar vadītāju. Tieši tāpēc mēs savulaik izveidojam arī savu brāvo skolu, kur attīstam vadītājus viņu harizmu, kā mēs sakam, bez ģenētiski modificētām teorijām. Tas viss nākotnes vārdā. Bet vai mums jau ir šodien spēcīgi vadītāji? Protams, ka ir. Šeit ir viens no piemēriem. Šī komanda vairāku gadu garumā nāca pie manis un izvēlējās vienu un to pašu programmu. Programma ar nosaukumu Bravo Team. Un tā nebūtu nav pati vienkāršākā programma. Nē. Bet tā bija ļoti spēcīga komanda, un ja man tagad prasītu, ko vajadzētu aizsūtīt uz NBS sacensībām, es teiktu šitos te. Viņi tur pusi noteikti izsistu. Tur bija motivācija, tur bija vajadzīgās diskusijas, reizēm arī agresīvas. Protams, radošums bija. Tā ir Teledīva komanda. Un tur vadībā bija kā cilvēks, kuram vārds ir Valdis. Saliedēšanas pasākumi dažādās formās. Es nezinu kāpēc, bet vasarā kaut kas Latvijā slikts vienmēr notiek. Jo vienmēr problēmas ar komandām rodas vasarā. Visi zvana, mums vajag saliedēšanu. Ziemā viss labi. Tur mēs ar līderiem strādājam, bet nāk vasara, visiem vajag kaut ko uzlabot. Jā. Bet ja tā nopietni runājam, to formu un to risinājumu ir tik daudz un dažādi, ka vienkāršāk ir izstāstīt mums situāciju, lai mēs atrodam pareizo risinājumu. Jo mēs varam sēdēt gan pie mums ofisā runāt, gan staigāt pa Gruzijas kalniem. Šeit ir vienkārši daži no piemēriem. Klasiskā komandas saliedēšana telpās, komandas veidošana telpās, klasiskā komandas saliedēšana ārā, kvesta tipa programmas, Bravo Team formāta komandas veidošana, pilsētu izaicinājumi, izbraucieni ar jahtu, mācamies jahtas darbu un, protams, pilnīgi trakas piedzīvojuma programmas naktī, mežā vai pa dienu vienalga, kur tas arī nebūtu. Komandas attīstīšana šodien un tuvākajā nākotnē. Kas mums ir jau tagad un kas būs nepieciešams turpmāk? Un es gribētu sākt ar šo bildi, viņa liekas varbūt nedaudz traka, bet ja mēs gribam spēcīgu komandu, mums ir jādod iespēju saviem darbiniekiem attīstīties. Jādod attīstīties un tieši personīgās izaugsmēs visi šie dažādi vingrinājumi, kad viņi ielien arvien tālāk un tālāk diskomforta zonā, rada labus darbiniekus. Protams, izteikti efektīva sadarbība komandas ietvaros. Virtuālās komandas saliedēšanas, kad darbojas gan Londonā, New Yorkā, gan Rīgā vienlaicīgi. Nestāstīšu, kas tas ir. Komunikācija. Komunikācija, kur bez tā šodien. Komandas magnētisms, lai mēs varētu jau piesaistīt arvien labākus darbiniekus. Pamazām, bet ar lielu vilni nāk virsū tā saucamās Business Special Force komandas, ka mēs veidojam izteikti mazas, bet ļoti efektīvas komandas kaut kādu speciālu biznesa projektu realizācijai. Nekur nekad vienmēr bija un būs vadītāji. Vadītāju attīstības programmas. Draugi mīļie, mani uzaicināja šo programmu ne tikai kā treneri. Īstenībā es esmu bijušais rezervs armijas virsnieks, kurš ir braukājis pa pasauli šur un tur. Un skatoties to, kas šodien notiek Latvijā, es gribētu teikt, ka mūsu īstā armija īstenībā sēž šeit. Tikai pateicoties jums, mūsu valstī joprojām ir nauda.
Tikai pateicoties jums, ne visi no Latvijas ir aizbraukuši. Tikai pateicoties jums, mēs saglabājam kaut kādu cerību, ka kādreiz būs gaišāka nākotne. Pateicoties jums, mums ir cerība, ka mūsu bērniem ir nākotne savā valstī. Šeit ir dažas no programmām. Tie ir mūsēji cilvēki, mūsējās komandas. Priecājamies. Un pašā noslēgumā, jā, tie ir mūsēja sadarbībā ar citiem. Jā. Un pašā noslēgumā es gribētu sniegt atbildi uz sākotnējo jautājumu. Vai komandu var salīmēt? Tas ir process, kas nekad neapstājas. Jums būs jālīmē komanda katru dienu, katru vakaru. Komanda nekad nebūs gatava, bet galvenais, lai tā līme, ko jūs izmantojat, lai viņa ir dabīga, nevis mākslīgā. Cienīsim savus kolēģus, darbiniekus, vismaz tikpat ļoti, cik cienam paši sevi. Tādā veidā mēs rādām personīgo piemēru, jo tikai ar savstarpējo cīņu mēs varam izveidot pat tiešām spēcīgas komandas. Tas, ko es jums novēlu, veiksmi, izturību un īstus panākumus šajā līmēšanas mājturības nodarbībā. Paldies! Nauris, sveiki! Paldies, Nauri! Paldies! Izcili! Gods kalpot Latvijai. Komandai! Re, kur ir mūsu komanda, Latvijas komanda! Paldies jums! Paldies, Nauri! Ja.